parasti ir vieglāk sākt šo pasākumu, jo vienkārši mēs paņemam instruments un spēlēm. Šodien ir oficiālās runas bez muzicēšanas, kas ir savā veidā neierasta pie priekšgrupas. Bet tāpat laikā šī sava veida varbūt gaisonas nomaiņa ir varbūt tikai loģisks komats vienam lielam ceļojumam, laika posmam. Varbūt ne pārāk lielam, bet viss ir relatīvs. Kas ir grupas dzīvē bijis, restīvi ar šodien mēs gribētu ielikt tā trakni komatu grupas līdšanējā stāstā un prezentēt tā stāstu tādu loģisko kulmināciju, nezinu, noslēgumu. Loģisko stāstu. Kas ir rezultējies grupas pirmajā koncerta DVD ierakstā. Stāsts sākās pirms 2 gadiem izlaižot albumu Tavs stāsts, vai vēl stāsts ir? Patiesība ir tāda, ka mēs šobrīd rakstam jaunu albumu. Un Jānis ir atbraucis un padās no dziļa meža, tāpēc viņš jau nav vēl aklimatizējies šeit Rīgā. Mēs to darām meža vidū pie Jumurgas ezera, ļoti skaistā vietā, un rakstam jaunu materiālu un jaunu albumu. Jā, tas tiešām nav jūs, ko Pēters saka. Mēs 3 nedēļas dzīvojam mājā meža vidū ezera krastā, prom no civilizācijas, un rakstam jaunu albumu. Mēs gribam pateikt paldies. Jā, restīvi iesaistītajām pusēm ir, vispirms jau laikam ir jāsaka viens liels paldies Siguldas pilsētai par šo drosmīgo soli atļaut mums, iemājot uz vienu vakaru Siguldas pilsgrupās un sarīkot mūsu koncertu. Ir liels paldies visiem mākslinieckajām iesaistītajām pusēm, kas ļāva mūsu mākslinieckajām iecerēm īstenoties Siguldas korim atvars. Mūsu maziem bundziniekiem, Rūdim, Bruno, Pūtējiem, Stīkvartetam, visiem operatoriem, filmētājiem, gaismotājiem, Uģim Auteni, kurš pēc tam palīdzēja arī pielikt savu padomu pie DVD tapšanas. Kā tas parasti notiek, vispēdējiem brīdiem liekas, ka kaut kas aizies greiz un DVD būs diena pēc prezentācijas, bet mēs esam lauzuši šobrīd to loku, mūsu DVD vakar jau bija gatavs. Viņš bija atnācis, viss smuki, viss strādā, nekāda spēlē nav. Un šodien jau mūsu foršais menedžments ir nogādājis viņu par mūsu sadarbības partneriem un viņš ir pieejams cilvēkiem, kā to saka, lielākajās tirdzniecības vietās? Visās tirdzniecības vietās, jā, bet labākajās, jā. Lietas mums likās svarīgi, ka mēs esam uztaisījuši mazu pārsteigumu un visā tirāžā pāris tūkstošos, ko mēs esam saražojusi, ir ielikts iekšā diskos. Jauktā secībā, nenoteiktā loģikā, 50 ielūgumu biļetes. Kad es tīvi cilvēkus nopērkot šo disku, viņiem ir iespēja vienēt šo ielūgumu biļetu uz vienu privātu koncertu, kas būs tikai šiem cilvēkiem, kas iegādāsies disku un būs atradusi šo biļetu. Tā kā... Tas ir aicinājums visiem piedalīties šajā pasākumā un biļetu diskus. Ir risks, jā. Jā, tas ir loterijas atvērsts. Jā, loterijas atvērsts numurs 117 AB. Atvieglošā mans satraukums piedāvāja šajā brīdī nelielu muzikālo ieskatu par to, vizuālo muzikālo ieskatu par to, kā mums gājas Siguldā, un pēc tam vēl mazliet runas, un tad jau saviesīgi neformālā daļa. Lūdzu video.